Braukšanas diena, un mēs esam Utera baznīcas dārzā. Tur, kur pagājušā vasarā mums notika dievkalpojumi, daudz no jums atcerās šo skatu. Debesbraukšanas dienu pieredzēt Jēzus savus mācekļus aicināja vienā evaņģēlijā uz Galilēju, citā palikdams netālu no Jeruzālemes, bet mēs esam šeit, Utera baznīcas dārzā, zem zilām debesīm. Pilsētas vidū ir dažādi drokšņi, bet dzied arī putni, kaut kur brauc mašīnas. Esam Pārdaugavā. Iesākšim šo debesbraukšanas dienas svētbrīdi Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicam par šo dienu. Par šīs dienas sauli, par šīs dienas mieru. Par visiem tiem arī mūsu iekšējiem un ārējiem trokšņiem, kas mūsos skan, par visām tām melodijām, par visām tām skaņām,
Mēs Tev pateicamies, ka mēs varam būt visa tā daļa. Dienā, kur mēs svinam, ka debesis un zemes satiekas, gars un matērija skūpstās. Mēs Tev pateicamies. Palīdz mums pievērsties šīs dienas dziļumam, šīs dienas augstumam, debesbraukšanai. Jēzu Kristu, mūsu kungā. Āmen. Es nolasīšu divus lasījumus, kuriem ir viens un tas pats autors, evaņģēlists Lūka. Viens lasījums no Lūkas evaņģēlija, otrs no apustuļu darbiem. Tad Jēzus lika viņu prātam atvērties, lai tie saprastu rakstus un sacīja, tā ir rakstīts, ka Kristus cietīs un augšām celsies no mirušiem trešā dienā, un viņa vārdā visām tautām sākot no Jeruzalemes tik sudināta atgriešanās, lai saņemtu grēku piedošanu. Jūs tam esat liecinieki. Un redzi, es jums sūtu savu tēvu apsolījumu, bet jūs palieciet pilsētā līdz tapsiet ietērti spēkā no augšienes. Viņš tos izved ārā līdz pat Betānijai un savas rokas pacēlas svētīja. Kad viņš tos svētīja, notika, ka viņš attālinājās no tiem un tika pacelts debesīs. Tad tie viņu pielūdza un ļoti priecīgi atgriezās Jeruzalemē un pastāvīgi bija templī slavēdami Dievu. Un apustuļu darbu grāmatā Lūka raksta, pēc savām ciešanām Jēzus nostājās dzīves viņu priekšā un 40 dienās viņš to daudz reizes pierādīja, tiem parādīdamies un runādams par Dievu valstību. Kopīgu mīlestu ieturot viņš tiem pavēlēja, neaizējiet no Jeruzalemes, bet sagaidiet tēva apsolījumu, ko jau dzirdējāt no manis. Jānis kristīja ar ūdeni, bet jūs pēc nedaudz dienām kristīs svētajā garā. Tad tie, kas bija sapulcējušies, viņam jautāja, kungs, vai tu šajā laikā no jauna uzcēlis Izraēlam ķēniņu valsti? Viņš tiem sacīja, nav jūsu daļa zināt laiku vai stundu, ko tēvs ir novicis savā varā, bet jūs saņemsiet svētā gara spēku, kas nāks pār jums, un jūs būsiet mani liecinieki gan Jeruzalemē un visā Jūdejā, gan Samarijā un līdz pat pasaules galam. Un to pateicis viņš tiem redzot tika pacelts, un mākonis uzņēma viņu prom no to acīm. Viņam aizejot tie cieši lūkojās debesīs, un redzi divi vīri baltās drānās pie tiem nostājās un sacīja, galvajieši, ko stāvat skatīdamies debesīs? Šis Jēzus, kas uzņemts debesīs prom no jums, tāpat nāks, kā jūs redzējāt viņu debesīs aizejam. Āmen. Pašā Bībeles sākumā, pirmajā pantā, ir kādi ļoti īpaši vārdi. Sākumā Dievs radīja debesis un zemi. Un zeme bija tukšum tukša, un tumsa bija pār dzīvēm, un Dieva vējš lidinājās par ūdeņiem.
Viena no samēr agrām manas bērnības atmiņām man saistās ar kādu nelielu ezeru netālu no Talsu mācītāju muižas, kuram vakus dzīvoja radinieki, pie kuriem vasarā pavadīja nereti pat kādas pāris vai vairāk nedēļas. Ezera vārds laikam tā formas dēļ bija Sirds ezers. Taču tas, kas man no šie ezera palicis atmiņā, visvairāk ir tā dziļums. Jau no paša krastas gāja vertikāli dziļumā, un netālu jau sasniedz 4 metrus, un kas zina, cik vēl daudz dziļāks, tas bija kaut kur vēl mazliet tālāk. Šī iemesla dēļ kāpt ezerā man uz visstingrāko bija aizliegts. Taču melnais dziļums vilināja. Atceros, cik bieži es stāvēju vai sēdēju uz nelielās laipiņas kājas ūdenī turot un raudzējos tumšajās ezera dzīvēs. Necauredzami cauredzams svešāds dziļums ir palicis atmiņā no daudzām manas bērnības karstajām vasaras dienām. Un bailes, ka šajā dziļumā iekritušais vairs nekad neatrastos. Vienu reizi, kad pieaugušie neredzēja, es stipri turoties ar rokām pie laipiņas iegremdējos ezera melnajā ūdenī, burtiski karājos ūdenī virs šī tumšā bezdibeņa. Tā sajūta, ka dzīves un tumsa zem manis. Bezdibenis, virs kura es karājos. Bet rokas ātri nogura, un es atkal sēdēju kājām ūdenī, kūļāju tās virs bezdibeņa un skatījos tur, kur nebija iespējams neko redzēt. Baiļu no šī dziļuma man nebija. Drīzāk baidījos, kā teicu, ka tikai kaut kas man neišļūk no rokām, kāda speļmantiņa vai kurpe, nu tad gan vairs to nekad nedabūtu atpakaļ. Pirms dažiem gadiem es apzināti aizbraucu šo ezeru, bērnības ezeru atkal. Laipiņas vairs nebija, bija pat grūti saprast, kur tā ir bijusi. Izskatījās, ka ezerā vairs neviens nepeldās, bet dziļums bija palicis tas pats. Šī, protams, nav vienīgā mana bezdibiņa pieredze, ar kuru dzīvē ir bijis jāsastopās. Neviens cilvēks nevar nodzīvot savu dzīvi, dažas reizes nesajuti šāda bezdibiņa esamību savā dzīvē. Nu, tie ir tie brīži, kad stingrais, pārliecinošais, visu nestspējīgais pamats izkustās, kad tēlvaini sakot, zeme pazūd zem kājām. Atklājās tukšums, zeme sakustās, atklājās bezdibenis tumsa, nu, virs kura tu karājies vai jau krīti. Tie ir tie bezdibeņi, tik daudz ap mums, kad saskaramies ar krīzēm, zaudējumiem, bailēm. Nu, ka tajā, kas iepriekš šķita nemainīgs un pastāvīgs, tiek it kā izrauts ne ar ko neaizvietojams caurums, ne ar ko neaizpildāms caurums. Nu, vai arī tie bezdibeņi mūsos pašos? Šīs noslēpumainās mūsu bezapziņas dzīves, kur svēpjās tie motīvi tam, ko mēs darām, ko mēs izvēlamies, mūsu domas, mūsu uzskatu pamati. Nu, vai arī tas bezdibenis, kuru parasti kādreiz atceramies no rīta. Tas bezdibenis, ar kuru sastopamies naktīs, tā mūsu sapņu pasaule, kurā krītam. Varbūt arī jums šajā naktī, kas pagājusi, ir kādas atmiņas par šo bezdibeni. Šīs svešādās dzīves, kuras nomodā neapzināmies. Mūsos katrā ir kāda bezdibenīga dimensija, biedējoša un fascinējoša reizē. Tā vilina, bet arī bieži paralizē. Ne, nu tā ir. No tumsas var baidīties. Atceramies bērnību. Daudzi no mums to pazīst. Tukšums var būt neizturams. Bezdibenis var būt biedējošs. Bet varbūt tomēr paliekam uz tās laipiņas. Kā es kūļādam ūdenī. No tā visa var beigt prom, taču nekur aizbēgt jau nevar. Jo savu bezdibeni katrs nes sev līdzi. Tā vietā var doties arī to izpētīt. Atklāt Dieva bezdibenīgo dimensiju, ko nes katrs cilvēks un visa realitāte. Tā. Nu, Bībeles pirmajā pantā, un tas ir interesanti, ka ar to vispār Bībeles sākās. Tas ir pirmais, kas tiek pateikts. Pirmās Mozes grāmatas pašā sākumā ir atrodami šie noslēpumainie vārdi. Par bezdibeni, par tumšu bezdibeni, dzīvēm un tukšumu. Kad sākumā Dievs radīja debesis un zemi. Zeme tukšuma tukša, tumsa pār dzīvēm, Dieva vējš lidinās pār ūdeņiem. Bībeles pats sākums vēstīja par šādu bezdibenīgu visas realitātes pamatu. Un tā ir interesanta lieta, ka viss, kas ir,
rodas virs šīs tumsas, virs šī bezdibeņa, virs šī tukšuma. Ebreju vārds šim tukšumam ir tehom. Parasto tūko kā jūra vai ūdeņi, bet tas ir vārds, kas apraksta garīgu realitāti. Tas ir visas esības bezdibenīgais pamats, bezveidīgais tukšums. Manuprāt, tas, ka tas tiek pieminēts jau pašā pirmajā Bībeles pantā, tā ir vēsts, ka visas esības pamati, visa mūsu esība balstās nevis kādā noteiktībā, skaidrībā, kādās atvilknēs un kastītēs. Lūk, tikai tad, kad viss ir skaidrs, tad nu kaut kas sākās, bet tais notrāda. Virs neaptveramības, virs neskaidrības, virs tā, kas aiziet dziļumā, virs tā, ko nevar izteikt, virs bezdibeņa, rodas viss, kas rodas. Virs tā vidinās Dieva vējš, kas rada visu, kas ir. Tas vēstīja, ka jā, varbūt arī mūsu pati eksistence ir neizskaidrojama, neparedzama, neaptverama. Jo Bībele jau sākās ar to stāstu, kas vēstīja, kas mēs esam. Tā nerunā par kādu brīdi, kur viss sākās, bet gan par to, kas tas ir, kas sākas vienmēr. Tās ir dzīves un Dieva gars, kurš nevis vidinājās kaut kad tur un kaut kad kaut kur, bet kurš vidinās tagad un visur. Laiks jau pats ir tikai Dieva radīts. Laiks pirms vaika ir kaut kas, ko mēs nevaram aptvert, tāpat kā laiks pēc vaika. Un Bībele jau no pirmā panta mūs māca par Dievu runāt tā, it kā nevis viņš kaut kur tur būtu un te esam mēs, nevis, ka viņš būtu kāda vieta vai persona līdzās citām vietām, līdzās citām personām, bet patiesībā Dievs ir tas, kā mēs redzam šo realitāti. Runāt par Dievu nozīmē redzēt šo realitāti citādā. Tas ir tāpat kā, kad tu atklāj mīlestības dziļums. Tu piepeši visu redzi savādā. Tajā brīdī, kad tu iemīli šo dabu, tajā brīdī tu šo dabu redzi savādāk. Dievs ir, caur ko mēs redzam, kas maina, kā mēs to redzam. Bet šis vārds, tehom, Bībelē ļoti reti parādās. Bet tas, neparastā kārtā, pavisam dažus pantus vai dažus nodaļas no Bībeles sākuma tālāk ir vēlreiz sastopams. Un redziet, pirmā Mozes grāmatas 49. Nodaļā ir rakstīts, ka no tava tēva Dieva viņš tev palīdzēs, no visu varenā viņš tevi svētīs. Viņš tevi svētīs ar debesu svētībām no augšienes un ar dzīļu tehom svētībām, kas apakšā mīt. Un tad es domāju, vai tas nav savādi pateikts, jo mēs taču parasti domājam, ka svētības nāk tikai no debesīm, no augšas, bet izrādās, ka arī no bezdibeņa, no dzīvēm, no tukšuma tās nāk. Tas, kurā mēs uzdrošinamies krist, tas, ko mēs saņemamies atklāt un pētīt, tas, virs kura mēs sēžam kājas kuļādami, tas sāk mūs svētīt. Bezdibenis un dzīves mūs svētī tāpat kā debesis. Svētība avots ir ne tikai debesīs, bet arī dziļumos. Tur visās mūsu dzīvēs ir paslēpti vareni svētību avoti. Un tad es domāju, ka taču šāds dziļums ir arī katrā cilvēkā. Un kamēr es esmu atvērts šim dziļumam, kamēr es vidinos, un varbūt vairāk es arī nevaru neko darīt pāri otra cilvēka dziļumam, tikmēr vienmēr kaut kas jauns starp mums var rasties. Jo redziet, lieldienu laiks un debesbraukšanas diena runā par attiecībām. Lieldienu laiks ir mīlestības pieredze. Tikai tad, kad mācekļi apjauš to dziļumu, kas Jēzū, to dziļumu, kurā viņš ceļās, rodās kas jauns. Rodās vasarsvētki, rodās baznīca, rodās draudze. Rodās attiecības, un kamēr es ticu otra cilvēka dziļumam, kā svētības avotam, kamēr šis dziļumas mani pievēl, kamēr ir tā, ka es no viņa varbūt pat aci nevar atraut, un esmu gribošu tajā krist, šajā otra cilvēka dziļumā, mūsu attiecībām vienmēr ir rītdiena un nākotne. Bet, kad es novēršos no šī dziļuma,
vairs nelidinos, bet kaut kur gribu piezemēties, kaut kur apmesties, kaut kur palikt, vai viss ir tā kā ir un nekas nav savādāk. Paliek tikai virspusē ikdienībai pievērsts attiecības zaudē. Zaudē savu bagātību, savu potenciālitāti. Jā, attiecības tā arī rodas, man šķiet. Nevis tad, kad viss ir nodefinēts un skaidrs, nevis, kad viss ir uzrakstīts un saprasts, viss ir saprasts otrā cilvēkā, viss par viņu pateikts, bet attiecības rodās tad, kad vēl nekas nav pateikts, kad vēl nekas nav zināms. Tās īstās attiecības ar Jēzu rodas, kad vēl nekas nav uzrakstīts, tur ir kaut kas īsts. Vēl nav nekādu pabeigtu domu, kurā otrs cilvēks iegrozīts kā tikai pieredze, bet varbūt nojauta. Nu jā, kā tāds attiecību un mīlestību vējš, kas vidinās pār to, kas otrs cilvēks ir. Tad dzimst attiecības. Protams, no tām var baidīties. Var baidīties no attiecībām ar Dievu, no attiecībām ar cilvēkiem, jo attiecības vēp sevī tik daudz ko nezinām. Var gadīties, ka tās tev viks mainīties, tās tev izaicinās. Attiecības ir biedējošas un fascinējošas reizē, kā tāds dziļums un dzīves. Nevelt ir kādas valodas, kurās saka krist mīlestībā. Nu, tas ir tā kā krist bezdebenī. Nu, kas zina, kas tur apakšā, kur tu nokritīs, vai tu maz vispār nokritīs. Bet varbūt tieši no šīs drosmes krist mīlestībā, krist attiecībās ir atkarīgs, vai mēs īstenosim savus kā cilvēku uzdevumus šajā pasaulē. Jo redziet, ja mēs nekad niekritīsim nevienās dzīvēs vai neviena dzīvēs, tad mūsu dzīve tāda arī paliks. Nekur neiekritusi, bet arī nekur nepacēlusies. Nu kā tāda vienmuļa līnija un skaņa aparātos, kad beigusies sirdsdarbība. Viena teoloģe, Katerīna Kellere, savā grāmatā Face of Deep, šo dziļumu, par kuru vidinās Dieva gars, viņa nosauc par tādu dzīvu, dinamisku, ar mums runājošu, ar mums rezonējošu visas realitātes pamatmatrici, dziļums, pār kuru, kā viņa saka, vibrē Dieva gars. Un no šī dziļuma, no šīs potenciālitātes arī viss rodas. Apostols Pāvils vēlāk šo dziļumu, kad viņš ebreju vārdu haumu pārtulko grieķiski, viņš šo dziļumu nosauc par Dieva bagātības, gudrības un atziņas dziļumu. Un tad es domāju, varbūt tas nav dziļums, kurā var iekrist, bet tas ir dziļums, no kura neviens vairs nevar izkrist. Tas mūs aptver, tas nes mūs visus. Un apostols Pāvils pat ir uzrakstījis veselu slavas dziesmu par šo dziļumu. Varbūt tāpēc, ka viņš pats savā dzīvē ir piedzīvojis pie Damaskas vārtiem tādu dziļumu, kuru viņš vairs nekad neaizmirst. Apostols Pāvils šo dziļumu slavē, viņš saka, Ak, dziļums, Dieva bagātības dziļums, Dieva atziņas, apziņas dziļums, cik neizprotams ir viņa tiesas, cik neizdibināmi ir viņa ceļi, kurš var izprast viņa dzīves. Dievs ir viss, visā. Šī slavas dziesma, tam, ko nevar izteikt, tam, ko nevar definēt, ko nevar aptvert. Arī mēs kādā dziesmu grāmatas dziesmā dziedam, mans Dievs, cik neizteicams tu. Un tad es domāju, ka Dieva dzīves un mūsu dzīves laikam pieder pie kaut kā viena. Ir kādi dziļumi, kur mēs esam savienoti kopā. Ir kādreiz tā sajūta, ka mēs esam zari, un Kristus ir vīna koks, un tas zars varbūt diezgan tālu no savu koka. Bet ir kāds punkts, kur zars pāraug kokā, kur koks pāraug zarā, ir kāds dziļums. Mazliet tuvāk koks stumbram. Paturēt savā prātā, pamanīt šo punktu, pamanīt šīs dzīves. Turpināt lidināties, turpināt augt no šīm dzīvēm. Rakstnieks Franz Kafka, varbūt zināt savā dzīvē, visu mūžu daudzu baiļu mocīts. Viņš reiz rakstīja, un Kristus... Kristus ir gaismas piepildītas bezdibenis, gaismas piepildītas dzīves. Attiecības ar šīm dzīvēm. Vai nu mans gars vidinās pār šīm dzīvēm, vai ir pievērsts seklumam. Vai nu tas vidinās, vibrē,
iztur šo tik ļoti daudzo un dažādo bezdibeņu potencialitāti, visu, kas rodas un vēl tikai radīsies. Vai arī tas nosēžās kādā drošībā, kādā pabeigtībā, kādā skaidrībā. Nu, laikam dzīvē būs gan tas, gan tas. Būs brīži, kur mums vajadzēs to noteiktību, to skaidrību, kur mums vajadzēs šo ciedzemi, bet pamaniet tos brīžus, kur jūs sēžat kā uz tādas mazas laipiņas virs lielām dzīvēm. Tie brīži, kas atklāja kaut ko, ko mēs vēl nezinām un nesaprotam. Tie brīži, kur mēs atklājam sevis, šīs realitātes un Dieva īstos mērogus. Un tāpēc man šī gada Jēzus debesbraukšanas dienas atziņa ir, ka tikai krītot dzīvēs var pacelties debesīs. Tikai krītot dzīvēs var atvērties debesī. Jēzus debesbraukšanas vārds liek mums domāt, Jēzus ir debesīs. Taču kā? Senie cilvēki patiešām tā arī domāja, ka tie lielie, svarīgie, nozīmīgie cilvēki pēc nāves ir debesīs. Viņi pat nosauca daudz zvaigznājus to vārdos, kuri viņiem tobrīd likās nozīmīgi, svarīgi, pielūdzami. Mēs zinām Andromēdu, Cefeju, Kasiopeju, Herkulesu, visu šos senos varoņus, kuru vārdi tagad ierakstīti debesīs zvaigznājos. Nu, šo zvaigznājus mēs šobrīd neredzam, bet viņi tur ir virs mūsu galvām. Taču interesanti, ka Jēzus vārdā nav nosaukts neviens zvaigznājs. Vai tad viņš nebūtu to pelnījis? Droši vien tāpēc, ka no viņa dzīves nav palikušas tikai kādas atmiņas vai mūžīga piemiņa, kuru kādās debesu vai kapu akmeņos iegravēt. Jo Kristus pats ir šīs debesis. Kristus pats ir šīs dzīves. Viņš pats ir dzīvība un augšām celšanās. Kristū vairs nav gaisma un tumsa, diena un nakts augša un apakša, jo Dieva nodoms ir Kristū visu apvienot. Gan to, kas debesīs, gan to, kas virs zemes, kā raksta Pāvils. Tie brīži, kad zeme zem kājām sakustās, kad vaigs pazūd. Tā tas notiek mūsu dzīves lielākajos tumses un gaismas brīžos. Debesbraukšanā telpa un laiks sakustās. Matejam Jēzus debesbraukšana saistās ar Galilēju, Lūkam ar Jeruzalemes tuvumu. Katram šī vieta ir sava, arī laiks katram savs. Tas brīdis un laiks, kur debesis un zemes satiekas, kur matērija un gars skūpstas. Jēzus debesbraukšana nav notikums laikā un telpā, bet mīlestībā. Tas ir mīlestības notikums, jo mīlestība tāds tagad ir Kristus vārds, gan debesīm, gan dzīvēm. Tā sauc Kristu debesis un dzīves. Tos, kurus mēs mīlam, un tos, kuri mīl mūs, tos neviens mums nevar atņemt. Un tāpēc mēs sakam, viņiem ir vieta debesīs. Nu, tur, no kurienes mums šos neviens nevar atņemt. Jo debesis vienmēr cilvēkiem ir bijusi tā vieta, nu, no kurienes nevar neko, tur nevar tikt klāt. Tur vienkārši nevar. Tas ir kaut kas, kur mūsu rokas ir pa īsām. Tur aiziet Jēzus, un tur viņam vairs neviens neko nevar padarīt. Tā ir tā drošākā vieta pie tēva labās rokas. Šajā dzīvē viņam varēja darīt daudz ko ļauna, bet tagad, kad viņš ir debesīs, neviens vairs nevar viņam neko izdarīt, viņš ir pāri visam. Taču tad es domāju, vai tikai debesīs ir jābūt tādai drošībai, vai tikai debesīm ir jābūt tik labām, tik gaišām, tik skaistām. Zemē taču nav jāpaliek uz mūžīgiem laikiem tādai vietai, no kuras tikai tālumā esot, varam justies drošībā, tādai vietai, no kuras tikai debesīs nonākot varam būt pasargāti. Tāpēc debesbraukšana ir vēsts par to, ka debesis ir nonākušas uz zemes. Dieva valstība. Bet tad es domāju vēl par vienu lietu. Varbūt šis debesbraukšanas tēls mums grib teikt, ka tikai tad, kad mēs neesam piesiet pie zemes, nu, kad mūsu kājas nav tik smagas, ka mēs nevaram no zemes pat vairs neko atraut, ka mēs paliekam tikai pieplakuši pie tās laipiņas dzīvais raugoties, patiesībā tikai tad, kad mēs esam nepiesieti, nepieplakuši, nesastinguši, bet lidināmies virs, tad mūsu dzīves iegūst īstos mērogus.
Mēs sākam tapt par tiem, par kuriem mums ir jātop, par Dievu bērniem, kuri nemaz nezina, kādi tie būs, kā saka Pāvils. Tāpēc tu neko nevar darīt. Mūsu zemē jāsakustās visam tam, ko par zemi turam. Jāsakustās visam tam, ko par sevi turam. Ir jāatverās šīm dzīvēm un debesīm, jāpastiepjas pretī garam, kas virs dzīvēm vidinās. Jo atcerieties, ka virs katra bezdebeņa vidinās gars. Tas ir pateikts jau no paša sākuma. Virs katras tumsas vidinās gars. Virs katras dzīves un virs tā, kurā mēs krītam, vai virs kura pēdējiem spēkiem karājamies, virs tā visa ir gars. Un tas nozīmē, ka no tā, kurā mēs krītam, un no tā, par kuru mēs karājamies pēdējiem spēkiem, no tā visa vienmēr kaut kas var rasties, kaut kas būt. Jo tur debesīs, jo tur dzīvēs ir Kristus. Tur viņš aiziet, un no turienes viņš nāk. Priekšā vasaras svētki, svētā gara svētki, kuri vēstī par to, kas patiesi vieno cilvēkus. Nekādas kopīgas intereses vai kopīga aizspriedumi vai kopīgas problēmas vai vajadzības. Vasaras svētku vēstī, ka cilvēkus vieno dvēseles un gara saskaņa. Un ja ir šī saskaņa, tad tur notiek kaut kas brīnumains, kāds brīnums, kāda savienošanās uz mūžu. Jā, patiesi kaut kas brīnumains notiek tad, kad tu iegūsi šo spēju, jā, dāvanu no Dieva, ar savu iekšējo aci redzēt otra cilvēka dziļumus, otra cilvēka debesis, otra cilvēka dvēseli, garu, un aptveri, ka šis gars iet dziļumā, un tur ir kāds bezdibens, no kura vairs nevar atraut ne acis. Vasaras svētku brīnums ir, kad mēs sākam saprast otra cilvēka dvēseles valodu. Tas brīnums nav par valodām, tas brīnums ir garīgs. Kad mūsu dvēseles neredzamā veidā satiekas, sarunājas, turās kopā. Tas ir brīnums, kas no augšām celšanās un debesbraukšanas tiek izviets visā pasaulē. Svētā gara nākšana, kur visi cilvēki var būt kopā kādā īpašā dvēseles un gara saskaņā. Un tāpēc man liekas, ka Bībele arī par to vēstīja, ka Jēzus pēc vildienām izgaist mācekļu acīm. Tas Jēzus, kas bija redzams, tas, kas bija satverams, tas, kura dzīve bija novīdz, viņa ietekme, viņa klātbūtne ir multiplicējusies, ir daudzkārtojusies, viņš ir visur, viņš ir visapturošs, viņš ir visus iekļaujošs. Un tāpēc vasaras svētki ir nevis tāda sēra diena, kur mēs svinam, ka no Jēzus ir pavicis pār tikai gars, bet tā ir diena, kurā mēs svinam, ka viņa gars ir daudz lielāk, daudz nesošāk kvātbūtu nekā viņa savulaik redzamais ķermenis un kalendārā ierāmējumā dzīve. Un tāpēc mēs sakam, ka Dievs sūta savu garu. Gars atnāk, novaižas, ierodās. Tas tāpēc, vai mēs neiedomātos, ka Kristus gars ir kas mazāks nekā Jēzus pats. Šajā garā viss sastopas, šajā garā viss rodas, jo Kristus nu ir visu aptverošs, visu iekļaujošs, visu resošs. Viņš ir manas mazās dzīves dzīvēs, un viņš ceļ mani manas dzīves debesīs. Un tā ir tā sajūta mums šeit uz zemes stāvot zem kādām debesīm, kas ietiecās bezgalībā. Tā ir tā sajūta, ka mēs piederam. Tam, uz kā mēs stāvam, un tam pretī, ka mēs augam. Āmen. Lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs ilgojamies pēc debesīm. Pēc jaunām debesīm un jaunas zemes. Bet ne tāpēc, ka šī būtu par cietu vai nepareizu. Mēs ilgojamies pēc tām pārvērtībām, pēc tās debesbraukšanas, pēc tām dzīvēm, kas var šeit, mūsu vidū, mūsu starpā dzimt. Mēs ilgojamies pēc gara, kas mūs darīs mīlestības spēku pilnas. Šis gars ir mūsu vidū, tas ir jau ar mums kopā, un tomēr mēs Tev lūdzam, ļauj mums šim garam pamosties. Ļauj mums tikt no šī gara mierinātiem,
ļauj mums tikt šī gara piepildītiem un atvērtiem. Es Tev pateicamies, Kungs, par šo dienu, par debes braukšanu, kur Jēzus aiziet nevis projām, kļūst nevis tālāks, nesaprotamāks, aiziet kādā neskaidrībā, bet taisn otrādi. Viņš debesīs vai dzīvais, kas pāri mums vai iekš mums, viņš kļūst tik ļoti redzams, tik ļoti piedzīvojams, tik ļoti satverams. Jā, kā kaut kas, ko nevar rokām satvert, bet kas ir neredzams. Kā mīlestība, kā cerība, kā ticība. Jo viņš pats teica, ka ir dzīvība un augšām celšanās. Viņš ir ceļš un patiesība. Šo garu, šo dzīves spēku, šo mīlestības garu mēs izlūdzamies šajā debesbraukšanas dienā. Un tāpat kā toreiz pirms tūkstošiem gadu mācekļi, mēs ar atvērtām sirdīm, ar ziņkāri, ar ilgām mēs skatāmies uz to, ko gars mums vēl vēstīs, kā gars pie mums nāks, kā gars, kurš vēl tikai lidinās virs mūsu bezdemeņiem, mūsu dzīves pārvērtīs, mūsu dzīves atdzīvinās, mūsu dzīves iekustinās. Viss vietas mēs liekam tavās rokās caur tiem vārdiem, kurus Kristus mums ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs. Svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā, tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen. Priecīgi jums šo debesbraukšanas dienu pilsētas vidū. Āmen. Jēzu, tev es pieķeru.
šeit.